Par meistarību liecina klase, un mēs piedāvājam top 10 par pagājušās nedēļas skaistākajām, elegantākajām, labākajām epizodēm basketbola laukumā. Stimrola basketbola apskatā top 10. Pavisam negaidīti, sensacionāli, mūsu topa 10. Vietā. Spēle nav sākusies, spēlētāji nav izgājuši laukumā pirmo reizi. Latvijas basketbola līgas vēsturē noticis, kas tam līdzīgs. Turpinām ar 9. Vietu, un tas ir Uvis Helmanis, kas ļoti sarežģītā situācijā gūst 2 punktus. Metropolis spēlē ar Valmieru. Uvis Helmanis. Dienas kārtībā 8. Vieta, un pagājušā nedēļā to ir izpelnījies Sandis Buškevicis. Ventspilnieka ātrums un koordinācija ir vienkārši apbrīnojama. Pretinieki šoreiz paliek ar garu degunu, un pretinieki šoreiz ir ASK Brocēni. Tā ir Baltijas kausa izcīņa. Ventspils pret Brocēniem un Sandis Buškevicis. Bet 7. Vieta pagājušajā nedēļā tā ir Sprite basketbola līgas spēle, kurā Baltijas līderis Andris Jakobsons šādā veidā lieliskā, caurgājinākā senos labos laikos realizē 2 punktus. Numur 6 mēs atgriežamies Baltijas līgas spēlē, Ventspils ASK Brocēni un Aigars Zaidaks. Atais uzbrukums, ko viņš noslēdz ar lielisku slam dunk. Pavarot šis spēks, šī enerģija. Tas ir Aigars Zaidaks un Baltijas kausa cīņas spēles ar Ventspilu un ASK Brocēniem. Un arī 5. Vieta mūsu topā ir no šīs spēles. Šoreiz jau Kārļa Mužinieka izpildījumā caurgājiens, kas tiek novērtēts arī ar vienu papildus soda metienu. Kārlis Mužinieks caurgājienā Baltijas līgas spēlē starp ASK Brocēniem un Ventspilu, bet Johans Nikolas. Tas nav vienkārši cilvēks, tas ir cilvēks putns. 3. Vieta mūsu topā Stimrola basketbola apskatā top 10. Česma Glendons, neticam, bet bumba tomēr ir grozā. Vienbrīd šit, ka tas tā nemaz nebūs bumba, izliks no groza, tomēr bumba rāmi, ripo grozā. 2 punkti, cīņa turpinās, spēle vēl nav beigusies, bet 2. Vieta šajā topā. Roberts Stelmachers vadas spēle, piespēle un 2 punkti, spraudiens no augšas. Vēlreiz Johans Nikolas, viņš ir neaptunums šajā mačā. Dāmas un kungi, tā nemanot, mēs esam nonākuši pie paša galvenā. Stimrola basketbola apskatā top 10 pirmā vieta. Ainārs Bagatskis met bumbu Ventspils groza virzienā, to tuvojas grozam lēnām un krītajā iekšā. Šis bija izšķirošs grozs. Ainārs Bagatskis pirmā vieta, top 10. Tiešām tā arī stāds, kas beigās met, un nu, paldies Dievam, ka es arī iemetu.